Šajā gadījumā, kāpēc tas tā noticis, es varētu izvirzīt vēl vienu tēzi. Tāpēc, ka viņš pasēdēja 20 cik tur dienas, un cilvēkam pilnīgi mainījās attieksme pret visu pasauli. Un viņš kļuva vēl vardarbīgāks jau ar darbībām. Jo līdz cietumam viņš tomēr, kā saka, visu laiku, kā es sapratu, šo sievieti tirinizēja attālināt. Nē, nepareizi sapratu. Pirmajā intervijā par Jēkabpils novadā notikušo sievietes slepkavību ģenerālprokurors Juris Stukāns sarunā de facto pieļāva arī šādu skaidrojumu Leona Rusņa pastrādātajiem noziegumam. Stukāns gan kļūdās, jo vardarbīgus Rusņu uzbrukumus nogalinātā sieviete bija pieredzējusi gan kopdzīves laikā, gan pēc tam, vairāk nekā gadu pirms slepkavības. Leons Rusņš nāzi pret savu dzīvesbiedri bija pacēlis vismaz vienu reizi iepriekš. Te, tirdzniecības centra sēlies stāvlaukumā pagājušā gada februārī, viņš viņai pieri saskrāpēja ar nazi un policija to kvalificēja kā maznozīmīgus miesas bojājumus. Par to Rusņš tika sodīts ar 500 eiro naudas sodu. Pati vajātā sieviete šo notikumu bija aprakstījusi gan pērn septembrī rakstītajā iesniegumā Stukānam, gan šī gada sākumā tiesības sargam sūtītajā vēstulē. Rusņš stāvlaukumā pienācis pie automašīnas, atvēris durvis un piedraudot ar nazi, tīši vairākārt piespiedis to viņai pie pieres un rokas. Pēc tās reizes sievietei no Rusņa bijušas paniskas bailes, jo viņas ieskatā tikai tas, ka tuvumā gadījās citi cilvēki, arī viņas radiniece, atturējis Rusņu no lielākas un bīstamākas vardarbības izpausmes. Laikā, kad policija izskatīja notikumu stāvlaukumā, noslepkavotā sievietes advokāta Anna Nore viņu vēl nepārstāvēja. Un par notikušo uzzināja jau tad, kad administratīvais sots Rusņam bija stājies spēkā. Advokātas ieskatā policijai vajadzēja rēģēt bargāk jau tad. Tas vispār ir tāds nonsena gadījums, jo būtībā policija pati šajā savā 2. Jūnija pagājušā gada 2022. Gada lēmumā raksta, ka bija uzbrukums ar nazi, bet nodrot maznozīmīgus miesas bojājumus. Nu, uzbrukums ar nazi. Tas taču ir ārkārtīgi nopietni. Toreiz Rusņš uzbrukumu pārtraucis un aizbeidzis, jo no veikla ar savu 7-gadīgo meitu atgriezās viņas klientes radiniece un abas sākušas kliegt, stāsta advokāte. Arī radinieces stāstītais liecina, ka Rusņš neesot jokojies. Viņa teica, ka viņa to nazi ir redzējis, un tas nazis bijis ar ļoti tādu diezgan garu spalu. Un viņa pat paspējas dzirdēt viņa to frāzi, es tev izduršu acis. Vienkārši naudas sots vienas minimālās darba algas apmērā par šādu uzbrukumu, nu tas ir nonsens. Uzbrukums stāvlaukumā notika dienu pēc tam, kad tiesa bija noteikusi sievietei pagaidu aizsardzību pret vardarbību. Nosakot Rusņam liegumu tuvoties un sazināties ar sievieti pašu un ar viņas bērniem un pienākumu turēties vismaz 100 metru attālumā no viņas dzīvesvietas. Tomēr Rusņš to regulāri pārkāpa. Par to liecina gan sievietes iesniegumi un pret Rusņu sāktie krimināla procesi, gan de facto rīcība esošie video no pagājušā gada, kur redzams, kā viņš fiziski vajā sievieti vai sēž pie viņas mājas. Tu viss kārtībā! Promēju, tu līdz nokšu mantas. 9 no rīta, slimnieks sēž blākus. Gaida apcirpies. Kaut ko gaida. Ko tu gaidi? Ko? Ko tu gaidi? Ko tu gaidi? Sievietes iesniegumos aprakstītās Rusņa darbības, logu aizkrāsošanu, iespējams elektrības un interneta vadu pārgriešanu, daudzīšanos naktīs pie logiem, apstiprina arī kaimiņi. A kam tā mašīna? Viņa staigāja, šeit nokrasēja logas ar melnu krāsu, pēc tam no tās puses viņu panākti tur var, nu es dzirdēju, kā viņš tur kaklo stučal. Bez fiziskas vajāšanas Rusņš pret sievieti izvērs arī teroru ar zvaniem un izņem no dažādiem numuriem. Biedējošos un pat nepārprotami draudīgos ziņojumus viņa vēlāk piefiksē ar tiesu izpildītāju. Vēlāk fotogrāfijas viņa pievienoja iesniegumam policijā ar lūgumu sākt kriminālu procesu par draudiem nonāvēt vai nodarīt smagus miesas bojājumus, jo tieši tā viņa uztvēra Rusņa sūtītās ziņas. Policija šādu procesu gan neuzsāka. Policija vismaz sākotnēji noraidīja arī sievietes iesniegumu ar lūgumu sākt pret Rusņu kriminālietu par huligānismu.
Vajātāja zvani uz darba telefonu un ieraksta viņas darba vietas slimību profilakses un kontroles centra sociālajos tīklos, būtiski traucēja centru un tepat laikā esošās veselības inspekcijas darbu. Turklāt Jēkabpils policijas pārstāvis atbildējis šī gada sākumā rakstīto iesniegumu un noslēdz ar pamācību vajātajai sievietei. Vienlaicīgi informējam, ka arī jums ir pienākums veikt darbības, kas novērstu jaunu administratīvā un kriminālā pārkāpuma izdarīšanu, par ko jūs jau iepriekš vairāk kārtīgi tikāt informēta. Proti nomainīt gan savu, gan bērnu un citu tuvinieku telefona numurus, izvairīties no Leona Rusiņa pretlikumīgajām darbībām, proti neatbildēt uz īziņām un viņa telefona zvaniem, neatbildēt uz nepazīstamiem numuriem, ja ir aizdoms, ka zvanītājs ir Rusiņš, neinformēt viņu par savām ikdienas gaitām, kā arī darba vietas maiņu un citiem. Iespējams, tieši šī policijas atbilde bija pēdējais piliens, kas sievietei jau nākamajā dienā lika rakstīt vēstuli tiesībsargam. Tā sākās ar vārdiem: galēji izmisumu vadīta, esmu spiesta griezties pirms pēc palīdzības. 10 lapas garajā vēstulē sieviete pieminēja arī policijas padomus. Kā mana vai ģimenes locekļu personīgā numura mainīšana aizkavēs Leonu Rusiņu zvanīt abām iestādēm uz darba telefonu? Kā personīgo numuru maiņa aizkavēs Rusiņam taisīt viltus profilus Facebook vietnē? Numura maiņa neatrisinās problēmu, jo tas neapturēs Rusiņu vēl kādreiz pieiet pie mana dēla un no viņa izspiest manu jauno telefona numuru. Es nezinu, no kurienes Oļegam Belovam ir tāda pārliecība, ka es stāstu Rusiņam par to, kad un kur došos. Ja Rusiņš ir labi informēts par manām ikdienas gaitām, tātad viņš mani novēro un izseko. Kādā veidā tas notiek, es nezinu. Darba vietas maiņa neaizkavēs Rusiņu terorizēt nākošo manu darba devēju. Cik tādas darba vietas es mainīšu? Tiesībsarga birojas atbildi ar dažādiem teorētiskiem ieteikumiem sievietei sniedza martā. Pie prokuratūras vai policijas vadības tiesībsargs nevērsās, jo no policijas saņemtā informācija, ka februārī tiesa Rusiņu izsludināja meklēšanā, birojā likusi domāt, ka viņš drīzumā tiks atrasts. Arī iesniedzēja telefons ar nāru tiesībsarga biroja pārstāvies, ot teikusi, ka dažas nedēļas Rusiņš par sevi nesot licis manīt. Policista Belova atbildi sievietei tiesībsarga biroja pārstāve Laila Grāvere kritizē kā aizskarošu. Tas tāds mēģinājums, tā kā, ka viņa pati būtu tā kā vainojama, ja, šajā rīcībā, ja, jo nekas tāds jau nav apstiprinājis, ka viņa būtu viņu vai informējis vai devis viņam savu telefonu. Tieši pretē viņa raksta, ka viņa nomainīja telefonu numuru. Tieši tāpēc, lai viņu nu, izbeigtu šo te komunikāciju, nomainīja telefonu numuru, bet viņš, nu, es pat teiktu, ar tādu vardarbību pret bērnu pieejot klāt viņas vecākajam dēlam un vienkārši piespiežot bērnam izpaust to telefonu. Un cilvēks jau nevar nu, necelt numurus, tas jau nav normāli jāaptur, jau ir tas pārdarītājs, nevis jālūdz tā kā cietušajam izolēties no pasaules. Vairākas sabiedriskās organizācijas šodien pie ministru kabineta organizēja piketu, kura iemesls bija slepkavība Jēkabpils pusē. Biedrības centra Smarta vadītāja Iluta Lāce policijas sniegto atbildi sauc par spilgtu piemēru tam, ka Latvijā nav mehānisma pagaidu aizsardzības pasākumu uzraudzīšanai. No vienas puses tu tā kā iesniedz un pieprasa pagaidu aizsardzību, no otras puses tu pats arī esi atbildīgs par savu drošību. Nav ne drošības pogas, nekas tam līdzīgs. Bet mēs zinām, ja tiesa izskata pagaidu aizsardzības pieteikums prioritārā kārtībā, tiesa saprot, šis ir bīstams noziegums. Šeit ir jārīkojās ātri, viņi to dara 24 stundu laikā. Tad arī tādai pašai attieksmei ir jābūt par pārkāpumiem. Lāca uzsver, ka sievietes vai viņas tuvinieku dzīvības apdraudējuma vai vajāšanas gadījumā policijai nav jāvilcinās piemērot aizturēšanu arests un ar tiesas sankciju arī apcietinājums. Lūdzu ģenerālprokurora kungs steidzamu un neatliekamu palīdzību un aizsardzību pret dzīvības un veselības apdraudējuma draudiem. Ja dažādu partiju politiķi uz Jēkabpils traģisko notikumu ir reaģējuši ar krimināla likuma vai krimināla procesa likuma grozījumiem, tad ģenerālprokurors Stukāns uzskata, ka diskusijai šobrīd esot nepareizais virziens. Latvijai ir pienācis laiks padomāt, ko mēs izdarījām, lai tas nenotiktu. Kāpēc Rusiņš izdarīja to, ko viņš izdarīja? Kāpēc citi vēršas pret sievietēm sit regulāri un ilgstoši un nekas nemainas? Kāpēc priesteri izdara noziegumus pret bērniem? Kāpēc tik daudz mums ir vardarbīgu noziegumu? Kāpēc dzerē šoferi, neskatoties uz, nu, manuprāt, ļoti smagām sankcijām, turpina dzert un braukt. Nu, visa sabiedrība jāuzdo šos jautājumus sev. Un jāsaka ar to, ka mums ir jāveido mehānisms, kad sievietei ir iespēja saņemt
kaut kāda veida palīdzību, lai tas vispār nenotiktu. Ar policiju sievietes pasargāt nevar, tad jau ir par vēlu. Kad iesaistas policija, tas nozīmē, jau pāri darījums ir nodarīts. Kas tieši būtu jādara Stukāns gan nezinot, jo neesot politiķis vai tiesībsargs, bet gan prokurors. Tātad viņa pienākums esot nodrošināt jau notikušu noziegumu izmeklēšanu, nevis preventīvo mehānismu izveidošanu.